Namastē, draugi! Pienākusi kārtējā spiritiņa epizode, un šajā epizodē mēs apskatīsim, kas ir numeroloģija. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. Vai arī tev ir apnicis, ka pašam jāuzņemas atbildība par savu dzīvi, un tu gribētu kaut beidzot kāds tev visu pasaka priekšā? Paldies visumam, tāda lieta ir, un to sauc par numeroloģiju. Ar numeroloģijas palīdzību tu vari izrēķināt, kāds ir tavs dzīves ceļš. Tu vari atrast īsto cilvēku. Tu vari saprast, kāda būs tava diena, un pat zināt, kādas krāsas drēbes tev ir jāvelk. Un pats labākais šajā visā tev nekad neteiks neko negatīvu. Tad no aiz ziet lejuplādējam numeroloģijas mobīlo lietotni un skatāmies. Tātad pirmā lieta, ko esmu uzzinājis, ka mans dzīves ceļa skaitlis ir 11. Tas nav parasts skaitlis, bet gan master number, kas nozīmē, ka manam skaitlim ir visaugstākais potenciāls. Bet tas nenozīmē, ka šim skaitlim būs vieglāk dzīve. Tieši pretēji. Būs lielākas nastas, lielākas atbildības un vairāk apgrūtinājumu. Šim skaitlim liksies, ka dzīve visu laiku ieliek grūtās situācijās. Daudz gribētu būt šis skaitlis, nezinot, ko tas no sevis prasa. Šī skaitļa augšana nebeigsies līdz mūža galam. Es vienmēr zināju, ka esmu īpašs, bet ka es būtu tik īpašs. Namastē. Un tagad neliela atkāpīt, jo ir pienācis laiks mūsu sponsoram. Šo epizodu sponsorē viedakmeņu ražotājs Garakmens. Kā to lietot? Pavisam vienkārši. Garakmenim ir NFC bezvadu lasītāja funkcija, ar kā palīdzību tev tas jāpieliek tikai pie savas trešās acis un tas automātiski savienojas ar visu ķermeni. Ar Garakmeni tu var redzēt katras savas čakras baterijas līmeni, lai zinātu, kurā brīdī ir vajadzīga uzlāde. Vēl garakmenim ir tādas funkcijas kā iebūvētais sapņķērājs, navigācijas sistēma ar pilnu astrālās pasaules karti, sargaņģeļu zīmju tulks, kā arī kvantu fizikas formulas. Bet tas nav viss. Garakmenim ir arī pro versija. Tā ir visas tās pašas funkcijas, plus papildusnāk lielāka baterija, kas ļauj bez uzlādes darboties līdz pat divām nedēļām. 6 mēnešu abonements gaija.com, kur varēs skatīties visas zinātniski apstiprinātās filmas, kā arī vesela gada abonements platformā Sihify, kur atradīs gan veco, gan jauno Sihu izpildītāju albumus. Plus Jay-Z. Garakmens. Lai tavs gars ir akmenī iekalts. Namastē. Tātad man šodienas krāsa pēc numeroloģijas ir zaļa, tāpēc man ir zaļa krekls. Un tāpat arī man numeroloģija ir teikusi, ka šodien jāizvairās no darba un vairāk laika jāpavada sevi, jāatpūšās. Un lai arī esmu palicis tagad bez darba, es sapratu, ka tā tam bija jānotiek. Jo tajā brīdī, kad es pastaigājos un es iedomājos par darbu, es pamanīju mašīnu, kurai bija šādi skaitļi. 2, 4, 7, 0, 2 koki. 4 akmeņi. Ercena 7. Un 0 bomžu. Viss ir savienots. Ok, zin kā ir? Tu vari interpretēt sev apkārt notiekošo, kā tu gribi. Ja tev tas palīdz un tu nekaitē citiem, tad droši dari to. Bet, ja tu man uzbāzīsies virsū, sakot, ka šī ir vienīgā patiesība, vai arī teiks, ka es tevi nesaprotu, jo es esmu zemāks frekvences, bet tu esi augstāks frekvences, nu tad ej dirst. Es pats dažreiz iedomājos, ka dzīve ir kā videospēle, kur tev ir galvenās misijas un papildus kvesti, un tu krāji pieredzes punkts un kāpa līmeņiem un tā tālāk, un ka apkārt ir arī pilns ar botiem, piemēram, altgobzem fani. Bet varbūt mēs tiešām dzīvojam simulācijā, un numeroloģija ir veids, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu,
kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu, kā lasīt tās kodu. Thank you.